Re, viss ēters ir te! Bet mums vēl kāds interesants temats – ļauj muzejam ienākt savās mājās. To šajā COVID-19 krīzes laikā rosina arī Latvijas Nacionālais muzejs, piedāvājot parādīt gandrīz visa Latvijas Nacionālā mākslas muzeja video mākslas kolekciju. Tāpat šajās dienās dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā virtuālās realitātes tehnoloģija jaunu uzņēmums Vividly digitalizējas daļu no mākslas dueta Skuja Breiden izstādes Samsāra. Kā radoši pieredzēt mākslas brīnumu šajā laikā vaicāsim Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktorei Mārai Lācei. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mēs vispirms gan par kaut ko citu gribam pajautāt. Nu, pat rādījām sižetā par to, kā olas krāsot. Vai varat atklāt, kā jūs parasti uz lieldienām olas krāsojat? Starp citu, es krāsoju apmēram tāpat, kā iepriekšējā sižetā bija redzams. Sīpolu mizas, dažādas puķītes, zālītes, sūniņas, dzītiņas, putraimi, makaroni un tā tālāk. Klasiskas vērtības, tā teikt. Jā, bet kā rit jūsu personīgā dzīve šajā laikā? Vai muzeja pāraudzības darbam arī esat pilnībā atļaus ienākt savās mājās? Un ko šī situācija prasa no jums personīgi? Es gribētu teikt, ka šī situācija, protams, nav viegla. Tā ir, nu teiksim, mēs visi esam spiesti strādāt noteiktos jaunos apstākļos. Un es nevarētu gan teikt, ka es savu darbu kabinetu būtu pārnesusi uz mājām. Visbiežāk es tomēr uzturos savā darba vietā, protams, ievērojot visus attiecīgos noteikumus. Bet mūsu darbinieki, muzeja darbinieki strādā gan attālināti, gan strādā uz vietas. Un es varu teikt, ka šajā periodā mēs esam pabeiguši vienu ļoti lielu darbu. Mēs esam pārvietojuši visus eksponātus no izstāžu zāles arsenāls, kas tur glabājās, uz jaunajām Pulkīles krātuvēm. Un tas bija milzīgs darbs, un tas ir izdarīts. Apmēram 50 tūkstoši krājumu vienības ir pārvietotas. Tā kā mēs esam attiecīgi arī strādājuši šādā veidā. Nu, visu cieņu 50 tūkstoši vienības, tas ir ļoti, ļoti tiešām iespaidīgs daudzums. Nu, paldies maniem kolēģiem, darbiniekiem, kas to lielo darbu ir izdarījuši, un, protams, arī tiem palīgiem, kas ar mums strādāja kopā un to darbu veica. Bet nu, šajā situācijā, krīzes situācijā, tas patiešām bija diezgan sarežģīts arī loģistikas un plānošanas darbs. Jau minējām video mākslas kolekciju. No ar kādām emocijām jūs pāraudzījāt šo, pārskatījāt, un kā šie darbi sarunājas ar šodien? Vai tie akcenti ir būtiskākie palikuši? Es domāju, ka akcenti ir būtiskākie palikuši. Te tiešām ir jāsaka, ka mums muzejā, Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā video darbu kolekcija nav pārāk liela. Un, teiksim, tāda ļoti spēcīga izlase šobrīd ir izveidota, ko ir veikusi mana kolēģa Elita Ansone. Un mēs rādām 11 autoru, tātad 10 darbus, mājas lapā skatāmi. Ar autoriem ir visas šīs attiecības ir saskaņotas un izrunātas. Autortiesību, kā saka, noteikumi visi ir ievēroti. Un es gribētu teikt to, ka, protams, mums ir jāatzīst, ka šo darbu, nu, teiksim, attēls datora ekrānā nav tas pats, kā demonstrēt šos mākslas darbus izstāžu zālē, bet es gribētu teikt, ka ieskatu tajā, kā jūs arī atzīmējat šai tematikā un šajā problēmu uzstādījumā, kad mākslinieki runā par Es gribētu teikt, tieši šajos video darbos mākslinieki runā par tādām cilvēces lielajām problēmām. Un tā mūsdienīgā valoda un tas stāsts, ko šie mākslinieki izstāsta, man šķiet ir ārkārtīgi aktuāls. Un kā pirmo es šajā situācijā gribētu tomēr atzīmēt Sarmītes Māliņas un Kristapa Kalna veidoto darbu Altāris, kas ir 2006. Gada, tātad jau stipri sen atpakaļ veidots, un kas stāsta par tiešām šeit brīdī ļoti aktuālu tematiku Kristus augšām celšanās brīnums, tātad lieldienās, kas ļoti sasaucās ar to tiem notikumiem, kas mums tagad tuvojas. Un tātad mēs rādām darbus, kas ir radīti no 2003. Līdz 2018. Gadam.
Jā, bet gribam jautāt arī vēl par kādu ļoti aktuālu tēmu, kas plašas diskusijas ir raisījusi 25. martā. Kļuva zināms, ka uzņēmējs un nu, līdz šim arī kultūras mecenāts Jānis Zuzāns nolēms atcelt šogad ieplānoto finansējumu mākslas un kultūras norisēm. Viņa pamatojums bija tas, ka valdība lēma uz ārkārtas situācijas laiku slēgt spēļu zāles, kamēr pasaulē miljonāri atbalsta un dažādi ziedo un cenšas palīdzēt tiem, kam grūti. Nu, Latvijā no mecenātiem, diemžēl, pagaidām daudziem tas nav sagaidīts. Bet zināms, ka netiks atbalstīt arī Purvīša balvu. Vai varat iezīmēt, kas notiks ar šo balvu, vai jums šobrīd pašiem tas skaidrs? Tāds lēmums, ka netiks atbalstīt Purvīša balvu, nav pieņemts. Ir vienošanās, šīs balvas orkomitejai ir vienošanās, kā jūlija vidū, eksperti attiecīgi, kas strādā, sanāks un izvērtēs pirmo pusgadu. Un jūlijā arī tiks pieņemts lēmums, teiksim, tālākai šīs balvas virzībai un vai attīstībai, kā tas arī tālāk veidosies. Tā kā šobrīd es nevaru apgalvot šādu te, apstiprināt šādu apgalvojumu. Nu, ko mēs tiešām ceram, ka Purvīša balva nekur nepazadīs. Es arī patiešām tā ļoti ceru. Jā, un vēl sarunas noslēgumā mēs labprāt dzirdētu, nu, zinām, ka ir ārkārtējā situācija valstī, bet nu, šobrīd ir lieldienu laiks, un kā jūs ieteiktu nu, gan sevi, gan arī citus motivēt un rast, kā rast spēku sevī? Nu, šis jau tomēr ir arī savu veidu pārdomu laiks un nu, sevis kaut kāds varbūt arī analīzes laiks, jo man šķiet, ka lieldienas tomēr arī, lieldienu laiks ir tas brīdis, kas tomēr, ka tomēr mums jādomā arī, teiksim, par savas esības kaut kādām tādām eksistenciālām problēmām un jēgu un būtību. Un es gribētu novēlēt tiešām visiem priecīgas lieldienas un vienkārši cienīsim viens otru un viens otru. Priecīgas lieldienas jums arī. Paldies par šiem jaukajiem vārtiem. Priecīgas lieldienas un uz tikšanos kādā citā reizē.